Sveiks, mans mīļais skatītāji! Ar tevi kopā ir Oskars, kā vienmēr nolaiž, un mēs šovakar uzmetīsim āci Dead Space remake'am. Lielu un paldies saku Latvijas video spēļu veikalam, Laugiem, Arnoldam par iespēju šo spēli apskatīt Johaidī. Un kā redziet, visi ir tumši, es speciāli izlaizu arā gaismu, lai mums būtu bailīgāk šo spēli spēlēt. Es jau tagad jūtu bailes, Johaidī. I think it's me. Oh, I wish I could talk to you. I'm sorry. I'm sorry about everything. Okay. Oh, I just wish I could talk to you. No problem, it's kārtībā. It's all falling apart here. Starp citu spēlē jauno DualSense Edge kontrolieri. Tāpēc būs interesanti, kā tas strādā. Such a little thing. Es pamēstu to, kad pūgs audāk spiežās. Nu kā patīkamāk. O, grafika labi spēlēju, Johaidī. Vishimura is not a job you turn down, but 6 months apart with only vid calls? It's rough. Easy to say the wrong thing. I don't blame you. I'd listen to my girlfriend over him and reciting security protocols. Forewarned is forearmed, Miss Daniel. Forši, ka ir balss labi ierunāts aktieriem. Patīkam klausīties. Vau, wow, kā vibrē, jo, cik mīzi! Ugi, divas vēl spēcē nekā standarta DualSense versija. Tik spēc, vienam es pie rokas pilnīgi. Jā, šajā spēlē būs spēcīgas vibrācijas. Vēl tas DualSense Edge dod savu. Ko spēju? Atšurp cenīt. There. Roksana nākma klēpī. Nāda Roksana, kuli. Jā, mēs te ierakstu pirmu, uzmetam aci. O, tu baigi spīt kaut kas dāmas, kum. No chances, huh? Is that why you were digging into my personnel files before we left? Ja vispār forši, ka tumšs ir nu, telpā, tad vairāk var iejusties spēlē. Vai ko esmu es? Ļoti tāds smuks čalīts. Ē, nu, grafika spēlē ir laba. Līdzīgs man, tikai matīsāk. Un kas tev tādi, mani draudzini? Aiku mums tās maskas, jā, kaut kas, aikam kā maska. Jau, visu laiku liekas, ka tiešām tā seja ļoti dinamiska. Ācis miešanās, sejas mimi kustās, forši. Opiņo, kas tu uztūt? Tā ir saula kaut kāda. Ok, mēs laidīsim iekšā. Kas notiek? Es kārtībā jūs tādi mierīgi esiet. Ok, nē. Tur es cieši! Tur, jā! Ok, nē, es nepatīk. Turieties cieši! Pie joļa. Viss kārtībā, Roksana, viss kārtībā, jā? Vai te kūp iekšā? Es arī dzīvošu, arī dzīvošu. Obanā. Jā, es nospēju nost to performance, uzreiz pastījos grafiskos iestījumos. Tagad tik es spēlēju Dead Space remake, iesaku uzreiz iet iestījumos. Nomainīt dažas lietas, kas arā patīk, nepatīk. Tāds vienkārši. Čalīt! Let's get some help. Johnston, stay with the Kelly.
Man liekas, mēs esam gājuši, mēs esam tikušies tādu sajūtu. Paldies, ka pieskaries mani. Intīm, tas ir intīm. Tad mēs esam tuvi, tu uzreiz saprati. Parasti cilvēks neskartos sašam cilvēkam tā vienkārši. Ir rokam, buļums, tas mēs, Aizaks. Jau tas nav Aizaks no The Last of Us? Ko mēs tevies lasēt, tas piezīmes. Wow. Nē, normāli, normāli. Ļoti daudz cilvēku šo spēlu salīdzināja Callisto Protocol. Un es teiktu tā, grafiski... Vienīgais varbūt pagaidām tas kustība animācijas, varbūt... Vai jāpaspēlē ilgāk, bet liekas vajadz būt labāk Callisto Protocol. Bet grafiski, jo teoristās ir ļoti labi. Diezgan tumši, johaidi. Kas mums te ir? Kāds brīnums. Arī atmosfēriski pagaidām šķiet. Tā kas tas tāds ir? Zedž Hammond. Per your request here is what we could find on these specialists. They are sent for the repair mission. Isaac Clarke was born to Paul. Skaits tas pa manim ir rakstīts lietas. Esmu Clarks, jā? Laikam, es nezinu. Ok, mums kaut kas jādara. Es tinu ārā, ja kāds... Atā. Kas tos tos? Brons, tādu kuģi es gribētu savā mājā, es te varētu dzīvot. No Apple Station 5. Es tur sēdētu un tur būtu mans ekrāns pa šeit un es spēlētu. Dead Space. Oi. Nu jā, es neesmu spēlējis pirmo Dead Space, tas man grūti. Es nevaru salīdzināt, kā iztās spēlē ar oriģinālā versiju. Ja ko es saku, ka šī ir pirmā reize, kad es spēlēju Dead Space. Viņi, esmu piespēlējis, man liekas, otro vai trešo Dead Space demo, PlayStation 3, bet tos bija sen apakaļ, johaidi. Jā, es jau nāku. Kā, paskriet ātrā? Vai, ko es tikko izdarīju? Ā, ok, es nospiežu R3, man parāda, kur laikam jādodās. Es jau nāku un augstu, kā tajā paiet, smags man tas tās bruņas mugurā, kas man tur ķiverga smaga. Kas tavu kājumu tikko notika, viss kārtībā? Nu, bļo viens. Man patīk šī tumsa šajā spēlē. Immigration. Next service, 15 minutes. Please, have your transfer papers ready. Pavēlēs, ja pasies, kas tevi... Ā, tā teica ciet. Ok. Pagaidz, to esmu stars. Nu, kas notē? Rig synced. Collect kinesis and stasis modules from acting chief engineer Jacob Temple. Location? Employee not found. Cool. I can't read security. Same for the chief. Neko nesaprot. What is wrong with their comms? Boja, dūti kāds smēķē, man liekas. Kurš smēķē? Open? Nu jā. Arī vajadzēs pies X. Tik tūkši, es neko neredzu. Ok, tā ir labāk. Man patīk. Šī spēle tik tumša. Someone left in a hurry. Where's the security detail? Where's anybody? Labs jautājums, kur tu vispār ir kāds? For God's sake.
Tas ir piezīmes, ko var lasīt. Protams, ka Aizekam visi jādara. Man vienmēr visi jādara. Imagine a world where basic resources like food or metals and ice as a hard to come by. Imagine if humanity's needs were entirely dependent on the nearly extinct resources of Earth and the dwindling supplies of the colonies. All the readers don't need to imagine such a world. You lived it less than a century ago. Looking for the stars for additional resources was nothing new. But at the time, the only shock point capital ships were smaller vessels that could barely keep up with demand. Enter the Ishimura. Kas? Ishimura? Japan? Ok, kas notiek? Kas man var pateikt, kas te notiek, jo... Savu pirms neesmu iemācījies skriet šajā spēlē. Viņam iemācīšos. Kafijas automāts? Kas te notiek? Kur izemē? Nu, come on! Es to varu izdarīt, nu. Nu! Nu! Come on! Nesanāks, nogās! Nesanāks. Tā cerē. Ai, ko jāiet? So, ej! Kospa krāsas, šis ir labākais gaming krāsas, kad jau kāds man redzējis. Damage report. Kas te ir? Low damage report, jāp. Kas ir smirdi? Nu kāds palaida zobu? Nu, nekas jauns. Kas notiek? Tumš! Kas notiek? Quarantine systems are all fine. Oh, wait, do you hear that? Yeah. Yeah, I hear it. Nekos labs nebūs. Take it easy. Divains skaņas. Daniels, get those elevators. There's something you killed it. Paikas man jādarī. Kus pion! Pretekls! Oh, nē. Daniels, get the doors open! Vai man ieslodz zūk? Vai kas jādara? Kur jāskrien? Ak, nē! Nē! Jā, es zinātu. Ā, re, kur! Nē! Ā, bļāvēc, man nekam iesita! Tā mūzika tik bailīja arī. Jūs nobijos, johai! Asens! Ok, šeit bija labs moments, ja godīju. Es reāli nobijos, kad tas liftā ielīd. Šī nebija laba ideja te nolaisties, ne? Ok, man patīk skaņas šajā spēlē. Atgadina The Callisto Protocol, kuras skaņas ir ļoti labas. The Callisto Protocol vispār ir viena no tādām atmosferiskākajām spēlēm. Un šitā spēlē arī ir labas skaņas. Ok, man tas patīk, uzreiz atmosfēra uzbur. Kas tas tāds? Nevar viņu paņemt? Nevar. Puļums pa apgojas mūju. Ah, cut off their limbs.
Te es biju, iekās, es šeit biju. Piemēram, es esmu Facebookā un Twitterī publicējis bildi, ja, kad tur rokā disku. Un es te biju. Jā, jā. Es šeit biju. Turēju. Tikai kā es apkārt tik uz zemes, es nezinu. Tā, ko mēs dabūjām? O, ieroce. Jā, kas tur ir? Kas jau pusē kaut kas līģis guļ? Es tikai tajā pamanīju. Kospa ieroci. Jā. O, aim. O, shout. Kas? Rotēt projektils? Un pielādēt. Ā, apgriezta var. Jā, kas tāds ir noticis? O, augaismojums. Es tur redzu tavu rības. Vēl normāls apgaismojums. Tā kā strauji, manuprāt. Viņš ir dzīves? Nē, viņš nav dzīves, viņš ir beigts. Ah! Kas notiek tevī? Viņš ir tāds dīvains. Tā, kas šeit ir. Ok. Dabājam kaut resursus. Šo var sašaut, var? Panč. R1. Ok, jā, kājam jāsatī. Jā, no kos pa sitien. Kas nišķaidī, pastēties. Johaidī. Man jau sāp patiči spēlē. Ak, dievs! Kas viņa notika? Jā, man šī spēle sāp. Tā kā iestragus? Tik forši nebija deklasta protokola, kas šeit. Ok, es domāju, būs labi. Man bija mēs priekš, ne? Jā, nāk. Nāk! Johaņi! Kā es izšķēdīju mēsls? Pēc viņš ir pretīgs. Viņš bļau kā cilvēks. Okei. Okay. Ja forši spēlēt uz jaunā kontrolieru, viss liekas svaigs. Jā, tas ir standarta, nu, parastā dosmes versija. Nu, pults. Jau bišķiņ, zin kā, jau nolietots jau ir. Tāpēc, jā, forši iesāt jaunu spēli, jaunu kontrolieru. Kas varbūt labāks, dāmas kum? Kas varbūt vēl labāks? Cik super. Ir super vienkārši. Ja forši patīkam šādu momentu izbaudīt. Kas te bija? Ko jums sirds daudzās duku uz muguras kāds nodu? Ei, tu nos, ziniet, esmu dzirdējis arī to, ka Dead Space ir bijis, ir viena no bailīgākām, bet man liekas, ka bailīgākā šausmu spēle. The Callisto Protocol vispār nav bailīgs, būšu atklāts. Tur ir spriedze, jā, tur ir intensitāte, bet baiļu aura ir jūtama, bet nav bailīga. Es jau divreiz šajā spēlē esmu nobijies. The Callisto Protocol tikai vienu reizi. Spēle tikai sākusies. Cik spēlē?
20 minūtes, un es jau divreiz nobijies. Šis bija tiešām nepatīkam. Kas bija? Kas te ir? Security request retrieved. It didn't die. We shot that fucker right between the eyes and it didn't die. Smith had to shoot its fucking arms and legs off. For God's sake, send help! Tur ir skaidrs, te ir noticis kaut kas nepārāk labs. Tāpēc te visi ir panikā un cilvēki tiek galināti. Un man patīk tas, ka šī spēle ir tik tumša. Es mums to trešo reizi jau saku. Protams, es varu padarīt gaišāk, bet es atstāju vidējo, jo manuprāt tas viss labākais spēle attaino inventoriju. Tad tas ir mans arsenāls. Kas tas tāds ir? Kāda plazmas enerģija? Ammunition for plazma, tad tas ir ierocim kaut kādam. Kas tas tāds? Smell medpack. Es viņu varu izmantot? Action. Nu, ikam vēl nevajag. Plazma skaidrs. Ok, labi. Kāds būs? Protams, man patīk šī spēle, ja godīgi. Man patīk, ka te es to pa šitā nobijos. New mission. Kas te ir pa skaņām? Just, they're everywhere. Shen is here. He's gone. Nothing I can do. What the fuck are these things? The ones I saw, some of them were wearing Ishimura uniforms. They're the crew? How the hell can they be the crew? Look at them. We need to get to the bridge. There's 1,000 people on board. Someone will be there. We can't. The tram system's wrecked. Everything's locked down because of the quarantine. And you're both repair techs, so how do we do this? There's a broken tram car blocking the tunnel. It's gridlocked the system, and the data board's burned out. I can't lift the lockdown or call the tram until we get a spare from the maintenance bay. But it's all on Isaac's side of a quarantine. I'll handle it. Just make sure there's power to the repair systems. And Isaac? Yeah? I'm sure Nicole's okay. She's a doctor, right? She'll do the smart thing. Yeah. Yeah, she always does. Find somewhere safe. I'll be back soon. Tad ir misijas kaut kāds. Objektīvi trakēt, šauna map. Oi, bļāvens, pēc man jāpierod ir. Kur palika misija? Tā ir karte. Kā es te varu par... Aha. Ok, tā kā neliela atvērta pasaule. Te es varu rāpot pa šeit. Tā man pa šeit jāiet ir uz kurien. Replace damage. Tram. Tā man tur jāiet. Tā man jāiet ir taisni un pa labi. Ok. Kas tas tāds? Datas board. Needed. Man kaut ko vajag. Lai te kaut ko darītu. Ok. Labi. Iedomājoties, mēs esam nonākuši. Tu esi nonācis šādā vietā viens pats. Ar šādu kostīmu. Kā ir forši tāds kostīms un ierodas. Tad nav tik traki. Bet iedomājies, tu esi viens, piemēram, tu būtu viens pats šeit. Pilnīgi viens pats. Kaut kādā kosmosa nostūrī. Un nav viena glābiņa. Tu esi viens pats atsipalentiešiem. Vai prāts. Es negribētu... O, tad spēle saglabāsies manuāli tikai. Nav autosēju, kas tam līdzīgs. Nu jā, es gribētu spēle saglabāt. Ok. Vai kā var jātrakst? Šādi. Labi, man tas nav. Kur man bija jāiet? Pa labi. Kas te ir? Negribas turēt, ja godīgi. Man... Labi, bijot aiziesim. Aiziesim, bijot.
Interesanti, kas var iet arī šeit, ko gan te misija, man liekas, nav. Zini, ko iesim, pildīsim labāk uzdevumu. Es negribu te iet, noiet tā, kur nevajag. Jo tā iet baila paliek. Kas pijoti tur? O, te nevar pieturties? Ā, okei, okay. Arī šitā būtu vieglāk, ja godīgi. Neizlaik kartē skatīties. Es nezinu, te var pieturties, bet te nav forši. Pilns ar asenīm. Es arī tiku lēnu kā gliemez, jo man ir bail. Kas tas tāds? Your locator. Ah, jā. Paldies par atgādinājumu. Knows the way. Es jau vēju. Kas tur ir? Man jāiet lejā. Tas skaļi nepatīk. Ok. Te viens lejā nolidoja. Ej, viss kārtībā! Tā ir tasīgi. Kas kad iet trikus? Es tā palīdzēšu. Nekas neiebilst, ne? Redzēt, cik vienkārši. Te dabūju, nozdabūju. Bišķiņ tev apskādēja, bet nu... Kas bija tas bija? Kaut kas liels un šausmīgs. Tās pa skaņu. Es lieku liekas, kāds ir aiz muguras. Kā mums tur jāiet? Stāsis? Stas! Reminder. Tā mums tur jāiet. Kas tas būtu? Ko es dabūju? Stasis will slow down enemies and fast moving objects. Hold and use. Super, paskati. Pagaid. Zoli. Zivēj, lai viņi izšķēja, tad labi. Vāksīties, vai ne, dāmas un kuri? Vēl atstiepšu kādu štāku, skaties. Es vēl joprojām dzirdu, kā daudzās tas durvis. Use stasis pack. Recharge the stasis model at recharge stations or by using stasis pack skaidrs. Tad viņš nav mūžīgs, ja man rēgojās, jā, uz muguras. Man liekas, tas pat ko arī tas pats dzīves rādās šeit aiz mugurē, jā, te rādās dzīvības, tad tu zini, un vēl cits lietas, un ieročiem, jā, tāpat arī, nu jā, te klasta protokola un Dead Space, tie laikam tie paši veidotāji ir, tikai Dead Space remake veidoja IE motivu, gan jau ir kāds arī no tiem laikiem. O, vai forši tie biežām spēles saglabot. Ņemsim MT slot, man ir bijis pieredze.
Kādreiz es glabāju spēli tikai vienā, tiksim, slotā. Man tur es pārtrūku slots, jo pazuda elektrība, un tas atmiņas tā daļa man vienkārši pazuda, sabojāta. Un man nebija citi sloti. Un iedomāties, man viss pildīt no jauna bija jāsāk. Tas vienmēr glabāju, iesaku citiem, kaut vismaz trīs slotus spēles glabāt. Un bieži mainīt, glabā vienreiz, otrreiz citā, otrreiz tādēļ, ja beigs būs bojāts viens slots, tu būs pakušo divi. Šajā spēlē tu nevar baigi atslabināties. Kas notiek? Ok, labi, mums jākoncentrējās, es nevaršu tā teicu, jo sirdstrīk dabūšu. Man patīk šī spēle, man patīk, ka viņa ir bailīga, dāmas un kungi, man tas patīk. Pēc kādu šausmu spēli. Tā, kur man jāiet? Tu mani jāiet, jo te visi ciet, kas te ir. Kur mums vēl jāiet? Man tur jāiet, kas te ir. Kaut podi, tualeti. Bļāviens, tā ir bailīga šausma spēles, būs godīgs. Kaut man sirds tad daudzās, jo es ierauju tādas nepatīkamas skatus. Nevēl šo spēles sauc par Dead Space. Par mirošo kosmosu. Mēs tik pie pārliecinās, vēl viņš vēl ir dzīves, tas viņam atvieglošu mokas. Pa viņam skelets teikt paliku. Ko? Viņam bija seja? Es izšķēdīju seju un paliku skelets? Šitā spēle vienreizēja. Ieja motīvi ir pacentušies. Kas tas pēc skaņo? Viņš tā spēle labs Resident Evil konkurents, mums teikšu. Nu, bailīgums ziņā. Jā, es pat nobijos kaut kā uzkāp virsū. No, labi, pēc tie tik tumši. Kur esmu apmaldījies? Skaisti, te vairs nekā nav. Mēs dabūjām resursu. Kas te ir? Tomēr kaut kas te ir. Es ļoti ceru, ka būs Dead Space 2 remakes. Kas te ir? Kas te ir? Tās skaņas ir tik īpatnējas. Kaut kas tā, kaut kas... Tā kā... Es man liekas, kā tas ir. Es tīmu akšķeru. Kas tu ir? Es nesaprotu. Es eju prom. Man te nepatīk. Teiciet. Labi, esmu sturien. Kur jāiet? Aha. Ai, kur ieroči pārmainītie? Nu, man tikai viens ierocis. Te kaut kas ir? Es visu pārbaudītu, man būtu kāda munīcija vai ko tam līdzīgi. Kas tas tāds? Status, tas is full.
Ok, tas ir bijis labi. Tas ir tāds tā stācis, kas uzlādē manu stāsi. Stāsis, ko tas no latviešu uzvārds? Stāsis, čau! Jānis Stāsis. Tram repair room. Ok, mēs esam klāt. Warning, qualified tram repair. Operators only beyond this point. Oh my god. Isaac, don't bother shooting those fuckers in the head. Doesn't even slow them down. Okay. The only way is hacking them apart. Those arms, their legs. Does that even kill them? Or do they just stop moving? Tā šaut galvā neko nepalīdz. Es ceru, ka nebūs kaut kāds bailīgs moments atkal, kas man nobiedēs. Jūs biju gulēt pēc tam mierīgi. O, tā nebija laba ideja spēlēt naktī. Spēle saglabāt. A, nē, kas tāds ir? Plasma Energy. Ok, spēle vēl nevar saglabāt. Vaga! Nolāpīt es spēle, tiešām nevar saglabāt. Piemēram, ir ieteikt prom. Audio logs. Message retrieved. Vents into engineering. You got a stasis module handy? Jo. We need one in tram maintenance stat. The autoloader's fried. I got a damaged tram car on the tracks, and if the whole system's gridlocked, guess who they're calling? Temple here, sending a stasis module now. What happened to the autoloader? No idea. A lot of shit's been breaking down, and I keep hearing things. Down in the gears where no one could be, you know? I know. Cloud is engine. Stāsies brāns, tu mēs varēšu spēli saglabāt. Man vajag tās lietas, lai būtu ko šaut. 10 lodas it kā. Te man kaut kas jādu, replace the tram. Pagai to viņu. Ja viņi saprast lietu, kas te ir? Bišķi kaut kas jāsaprot. Tā mēs esam šeit, un man te kaut kas jādē. Es te neko netiek teicis iet. Baigā ēnu, re? Bailīgi. Ok, kaut kas man paliec garām? Ok, tik tālā esam. A, ko viņi tas repair tehniķis? Labo salabotāju tehniķis. Manual attach clause to the engine repairs. Kas viņi? Tu kaut ko dzirdē? Viņi tik bailīgi reiti mūs. Foot stomp. Corpses may drop additional items after being stamped. Neko neredzu.
Tā kā mēs nošāvām. Tā mēs turam iet? Nē. Ans uz status. Ok, tiem mēs jau nespiežu. Ka jau būs vēl kāds. To pustīgu šo riebaku. Mums zārnes var redzēt. Man tik spēcīgs sitiens. Use health pack. Ok. Te jāvēro dzīves, jāvēro ir. Jo, viens tos ir vaiprāts. Manuāli attač. Pagai kaut kas mums nestrādā. The autoloader's busted. But stasis should do the trick. Just gotta time it. Great. But hurry. Okay? Mm-hmm. Sound carries down here. Es īstenībā te izbaudu. Es te lēnām skatos lietas. A kas tāt jādara? Bet es nevaru, nestrādā. Tā es esmu saprata. Pagaidi, su ko dos. Paspēšu. Paspēju. Stips mirsti. Pļonis man gan savainoja. Tagad stagad. Cik jūs daudz te esiet? Jo es arī runāju bišķi švakā, ka esmu ievainots. Man vajag dzīvības. Paļās tik maz. Ok. Jūtos kā nejauna piedzimis. Tā, kas mums jādara ir. O. Mums ir tur jāiet. Pasies mēlētu karti. Tā, mums ir jādodas find the data board. Kur tas ir? Tas ir šiten. Ok, aiziesimies turienē. Tu nekā vairs nav laikam. Nē, tu visi ciet. Es ceru, ka varēs spēku, kuru saglabāt. Tu nekā nav? Kas ir tāds? Nekā te nav paļāja. O skaņu. Ok, mums tas ir pilns. Man jau nepatīk tur iet. Kaut kas būs.
Es man daudz lodas var zināt. Ir kā vēl 10. Un augšs nāk. Nāču mēsos! Nāču! Tom, pautinīt! Man nav bail no tevīm. Okay, man šis skaņa nepatīk. Pļāvēs, kur tas spēja var saglabāt? Paldies Dievam! Paldies Dievam! Jā, saglabājām. Jā, es taisotos krietni labāk. Ok, mums tur jāiet. Mūsu mīļās durtiņas gaida. Kā bija? Zinās, man iespīdu. Ok, stips poika izdzīvošu. Mums tur jāiet. Pļāvies, kā netiši te. Kaut kas... O, kuņš pļauj vārā. Nu taču mīrs tik pie joda tevi. Cik tev jāšāvē? Man vairs nav dzīvības. Fuck. Noi cāre, es domāju būs tie easy peasy. Kas te ir? Man to stāsts vairs nevajag, man vajag dzīvības. Ok, man patīk, kad ierižbēt resursi, es ceru, ka tā vislai būs, kad būs maz tie resursi. Tas varētu to izdzīvošanas sajūtu, tev vairāk tikai izmisjūties un bezspēcīgs, un tas ir tiešām kaifīgi. Lai cik tas izklausījās traki, bet tas ir kaifīgi. Man vajag level 1, lai tur tiktu. Johodī, kas bija, jo šis ir kaut kāds daudz pati režīms. Es spēlēju daudz pati režīmu, kur man jākrāja ranka, lai tiktu spriekš. Ok, krāsim level 1, PV. Man tur jāiet. To papīru tādu. Kas tāds ir? Nezinu, ko tas zinu. Hold map. Mums ir tur jātiek. Tā mums jāiet tur, ko es baidījos, iet skaidrs. Ieklausieties, kā Aizaks elpo. Johai, tas piedod arī tādu bailīgāku atmosfēru. Ok, ņem uz priekšu. Iesam tur, kur man ir baili iet. Un mēs pareizi ejam, jā. Un viņam kāds te ārā izlīdīs. Cargo arrival. Arrival. Conserve ammunition by disappearing enemy limbs. Ko? Cut off limbs to kill enemy quickly. Dismember enemies to slow them down. Ok, tu pa jāšo pa ribām? Jā, es pareizi sapratu. Kas te bijis? Nezinu un negribu zināt. Danger! Likās, tas ir Coca-Cola. Tas bija jūtas dzīves, jā, mēslis. Man baigi, ka vienmēr, kas sākšu kādu šaltu, ka man nenāk kāds no aizmuguša no citurienes. Pēc vajadzēja par ribām šaut. Wow! Dabūju dzīvības. Vajag viņus spārdīt biežāk. Es māksēju piekūst. O, tā, bļāvēs, nav ko manim te... Nav ko te manim mākstīties. Kas tas tāds? Ko man jāiet? Tur man jāiet, okei.
Es spēlu varu saglabāt, super. Tā. Baigi acīs spīja. Kukū, te kāds ir? Mēs neesam bijuši vai līdzīgi vieta. Skrien virsū. Ja dabūt pilnas dzīves, tad tas ir labi. Viņš tajam šaktā un lien ārā. Ok, tu tai zināšu, tos nevajag sīst. Kaut sprākstvielas. A, kas ir tur? Paņemsim kārt pastīsimies, man vajag saprast. Ok, tu var, viņš apiet tu var. Var iet pa turim, var iet pa turien. Nes, kāpēc man iekšējā balss saka, iet pa turien. Nē. Jā. Kas tur ir, pastīties? Tā, šitos neaiztīt, šitie sprākst. Jā, vispār ļoti daudz atsaucas, kad The Callisto Protocol ļoti daudz paņēmas no Dead Space, ja godīgi. Tās līdzīgās sprākstvielas... Un tā atmosfēra un... Un tā vadāmība varētu teikt ļoti līdzīgi The Callisto Protocol. Tās nav dzīvības? Varētu būt, nē, tas ir kaut munīcija, kas? Es pat nezinu, ka tur stāvies prāks, jo es vienkārši uzšāli nejaušu. Super. Jā, vienmēr vajag pārbaudīt. Vienmēr pārbaudīt, tu nav kaut resursu. Cik forši. Kāds dīvenis skaņas. Roksan augšalējā. Kas tur iepauzē? Vai tur jāiet? Labi, iesim. A, kas te ir? Tur aiziet nevar pagaidām, gan jau vēlāk varēs. Labāk atnācām, kaut ko dabūjām. Medicīnu. Labāk atnācām. Tā ir tā, laikam, tā... jā, skaits, tā ir tā vieta. Mums jāiet šeit ir. Kustum.
netrāpīja. Kas tad nu? Ok, ir. Sadomājies, nemāku, es man bišķi ierāvas. Pillās, lai... Pagaidu jau šo paņemt nevar? A, ne, nevar paņemt, tas tikai... Nē, tas tikai palēlina. Palēlina laiku. O, mums ir lifts. Liftiņš. Man liekas, šitā ir labāk šāda, tu tiešām var trāpīt, šitā kaut ko sarežģītāk. Ka mums tur jāiet. Aizviet tur, kur nav jāiet. O, redziet, viss kaut kas ir paslēgts, tur, kur nav jāiet. Cik saprot, tas plazma ir laikam šitam ierocam, cik saprot. Diezgan detalizēt telps. Daudz šādu drāzu un štrumentu. Izeja tur, lika ejam prom. Mēs tiksim uz apkais planētas Zeme. Kur jāiet? Tā bija izeja, kur? Kas tas paskaņo? Šis ir ļaunākais morgs. Iedomājieties, mēs aizējam gulē, piņemsim, jā? Un aizmiegam, un mēs sapņojam, ka esam šeit. Šeit iespundēt, un mēs nevaram tikt ārā. Un nebūs ne mamīšu un tētīšu, un nebūs ne mājas, un ne mīļā, mīļā straudzenes, sieviņas un tam līdzīgi. Ei, tu nos, tas, es domāju, tas ir līķis! Paļaupies! Šie spēlē tā, ja tu novērsies, uz spēles tu nobīsies, tā kā man sola par to, es spēli iekšā. Jākoncentrējos, vēl, ka esmu šeit esmu un jāizdzīvo. Vai, šis augstu necelsies? Jāparbaudu. Vai viņi vajag atspārdīt? Viņš palika. Ē, nu palika. Nezinu. Viņi vajag uzspārdīt, un tad var dabūt tos resursus. Tā, kur citā mums jāiet ir? Nāvienas, mums savu gabaliņš jāiet. Mēs jau tuvojamies. Kas tas tauc? Uzgi Ishimura, tad mēs esam Ishimura, Mission Day 2, Faulty 4 Gyro Vessels, Right, Damage Booster, tā visādi bojājumi te tiek tik nodarīti. Lai šis interfejs un šies skapīši, nu dekalistā protokola. Jā, nu dekalistā protokola atsimedzot necentās būt oriģināli. Kaut gan spēle, nu, nešķiet pēc Dead Space, bet ja godīgi ļoti līdzīgi. Ok, tāda tums. Mums iet apakaļ. Šitas ir bailīgs, mums tieši godīgi. Šis man nepatīk. Oj, ne to nospēju. Man patīk šī spēle bailīgi, cik kaifs. Un tik tumšs. Viena no tumšākajiem, ja ne pat tumšākā spēle, ko esmu spēlējis. O, forši, es arī ātri pasiet atpakaļ. Viņš mirst, bļaujamies. Man vajag resursu. O, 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 doti tik šurp. Nē. Nē, to pogu, bļaujamies. Šī, kur poga bija? Šitā poga. Viņš sajauc te pogas. Man patīk šī spēle uzreiz, jums sāk dāmas kungu uzreiz. Tiešām ir paņēmis. Laiks man paiet tik ātri, es gribu spēlēt joprojām, bet laikam drīb zemēt miers, bet es gribu spēlēt. Paiet, kas man te jāde? Tur man jāiet. Tad laikam kāds būs, jo te mētājsies tās sprādzienu vielas.
neviens nebūs. Pēc man jāiet ir vienkārši apkaļ uz liftu. Tā izstās. Ok. Pa mēs te bijām? Tā tur jāiet. Tev vajag gaismu tieši, ko vēl saprast. Kāds bija? Navām pusēm skrien, pijod! Nu man cauri! Tas ir lamats! O, jomajo! Mērgas! O, šo! Es atstiepu kāds. Lai dzīvības. Keeping this off wriggling case, Vincent is in. You will pokie, kaut kāds pokers te bijis. Es tikko nomiru gandrīz. Es vienkārši gribēju bēt kaut kur, jo tu ir parādi daudz. Mans plāns bija slīts. Es nezinu, kā priekšā parādīsies Bavens Briesmonds. Nu tas ciplantiec. Isaac, we can't stay here much longer. Hearing a lot of movement. Hold on. I got the data board. I'm coming back to tram control now. Daniel, get ready to go. New mission. Es gribēju vienkārši pasēdēt speciāli uz priekšu, lai varētu uzspridzināt tos tās sprākstus vielas un viss aizies pa gaisa. Bet man, es negaidīju, kad vēl priekšā man vēl izlieks ārā tādā bimbā. Jā, ir apakaļ. Kā šitas tāds? Bench. Jā, mēs varam ieroču uzlabot. Improve the selected weapon or replicate by power by investing power nodes in their upgrade craft. Unlock new upgrades. Var uzlabot, gan arī jaunus atvērt uzlabojums. Accept. Suit. Ojohaidi, kas tu ir tā? HP, man to vajag. Gais un size, ko tas nozīmē? Stasis zone. Tas ir oksidžens. No oksīds laikam. Un dzīvības. Nu vajag šito paņemsim. Vai ko? Super. Uzreiz pa kaivs. Pēj, kas tik notika? Es tad es paņēmu, ja cik sapratu. Laikam. Interesanti. Plēzma cutter, kas tas tāds? Damage lielāk var uztaisīt. Apjoms capacity, laikam palielinātas 20, kas tam līdzīgs. Nu, nu munīcijas lielums, nu ņemam šito sākumā. Man nepietri, jā, man nav naudas. Ok, forši, forši. Ierocim, kaut, tas laikam ierocim, jā. Nu jā, plēzmas cutters, man, tas bija tās plēzmas, tas ir munīcijas, ko es lasīju augšā. Ok, jau labi, man patīk. Super. Ok. Vai, zini, ko mums vajag spēle saglabāt? Esmu dzīves par laimi, es daug nomiršu, bet nē. Mēs esam stipri... Mēs esam stipri... Naudas dabūju. Cik naudas tev vajag vispār? Lai ko tādu uztaisītu. Tu pastīsimies. Vai johi, laiks pagājis. Kā mēs gribas spēlēt? Ir. Plāzma katra paņēmā. Super damage būs lielāks. Skaits, tā mums jālasa, vai vajag uzmačīt. Nu, uzlabot. Tā mēs būs, būs, vismaz būs... nu, ieras būs spēcīgās, man tik ilgi jāšo viņi ir. O, kas tam bija? Viņam iestrēja kāju. Davai, nāc šur. Nāc šur. Nu, kur tu esi? Nāc, nāc. Es tev gaidu. Ok, kurš vēl grib? Ok,
Kas notikās? Nobijāties no manī? Man vajag savādāk uzvat ierocis. Šitā. Okay. Galvenais, kad ir ierocim lodes. Es gribu labāk ierocis kaut kādu bisi kaut kādu automātu vien nav ko. Man šitas ir tāds vājš šķiet. Viņi var uzlabot, mums ir bišķiņ stiprāks stāja, bet šie baigi vājš. Tik jūgi jāšot, ja tie ir prāviens. Mums ir tur jāiet. Ja runā par apgaismojumu, šajā spēlē ir labs apgaismojums, taču The Coast Op Protocol tas ir spēcīgāks un ievērojamāks. Grafiska spēle ir zolīda. Apgaismojums ir patīkams, bet nav iespaidīgs, es teikšu. Un vismaz pagaidām, ko es redzu. Nu, ievietām labs apgaismojums, pie Doom tur bija interesanti un gaisma raustījās, bet nu, jāspēl ilgāk, jā. Bet te kaut kas protokols apgaismojums bija visur bija iespaidīgs. Nu, reāli grafiski šedervis ir, ko te kaut kas tā protokola. Bet iespējams man šeit vairāk patiksies spēles procesa gameplays, vairāk patiksies. Kā liekas foršāk. Un arī te ir daudzreiz bailīgāk. To uzreiz ir pateikt. Man tur jāiet. Bet ko man jāiet? Aizrunājos nedaudz. Man te durvis ir. A, nē, nu jā. Bet durvim jāiet ir. Jā. Tik tumšā. Žēl, ka baterija nav tā, kas tev piesaprina, jā. Man baterija tikai tad, ja stēmēt, vai es grūtāk ir. Bet forši būtu baterija visu laiku. Save station! Jo, haidī, tik super. Paisam trešo, jā. Save complete. Labi, dāmas kungi, es domāju, kas tur būs. Cik tā mums jāiet? Labi, aizņemsim storienē un metīsim mieru, ok? Ejam. Nē, es nav aiz mukurs. Kas šeit ir? Kāds staigā visu laiku. Ko viņš palika? Tā vispār forši te ienācām iekšā, resursi būtu palaiduši garām. Zinu, ko man ir bail. Man balas saka tā. O, metam tagad mieru. Un saglājam spēli. Nē, pie joda aiziesim tur. Pofi, kas būs. Kredītpunkti. Ko būs līdzīgs The Cost of kredītpunktiem? Sei, baigi labi godīgi. Esmu kaut ko atjaunojuši. Maintenance complete. Calling tram. It's clear. Ko man ir? Now arriving at flight deck tram control.
Sadūriet. Un ne, viņu aizbāc, ko tu man paliku? We're on board. Something hit the roof, but it seems operational. O, kā ar mani? You and Johnson fix up the Kelly. We report to the bridge. Standard emergency protocol. What protocol? Hammond, people are dying here. And I'm not losing anyone else. We stick to procedure. We'll get through this. We'll see. Vai labi, viņi kā aizceļo prom. Es viens pats palieku. Tad man ir Return the Killing. Kur tas atrodas? Skaidrs. Labi, dāmas un kungi, metīsim mieru šajā Dead Space remake'ā, johaidī. Es teikšu tā, man patīk. Spēle ļoti bailīga. Ir bailīga. Nu, es jau kāds cik reizi nenabijos. 5 reizes, tik īsā laikā stundu var teikt, jā. Vienīgais, kas man nepatīk, man nepatīk tās plūstošā gaita, kā viņš staigā. Liekas tāds saraustošs un stagnējums. Vismaz tā šķiet, ja piemēram saucam neko lietas to protokolu, tur gaita bija ļoti tāda dinamiska, jā, tāda, nu, realistiska, bet dinamiska, nu, tāda plūstošā, gludāka. Te man liekas, es nezinu, kaut kā liekas saraustošs, es nezinu. Tas vienīgais man nepatīk, pagaidām. Bet tā viss pārējais spēlējās, šaudās, jā, un tā tumsa lielā. Ja es atzinu kolosa protokolu, tad... Es nezinu, kāpēc, bet man šī spēle vairāk patīk tas process, nekā kolosa protokolu. Un apgaismojums šeit arī labs. Piemēram, šajā vietā redzēt, ir labs apgaismojums. Te kolosa protokolu ir vēl iespaidīgāks, nu, tas ir tā kopējā tā atmosfēra un kopējā... Nu, nevis atmosfēra, bet kopējais... Tas, nu, sajūtas un tas apgaismojas, bet te arī ļoti daudz tāds gaismas efekti ir iegodīgi. Jā, tu nopietni, nu, nekāds slikti nav. Bet jā, visu vismā es labi pavadīju laiku, jā, šitā ir bailīga spēle. Vizuāli laba, intensīva. Es gribu spēlēt, bet tas ir pats galvenais. Es turpināšu spēlēt tālāk, bet mums ir jādodās. Spēlēšu tālāk, būs arī apskats. Un paldies milzīgs, ka bija maniem kopā līdz pat šim brīdim, jo haidīt tik tālāk skatījies. Tas vienkārši super, nospied patīk. Es ceru, ka varēs aiziet normāli gulēt. Es man liekas kādu redzēju. Labi, dāmas kungi, es iešu gulēt. Pagaidiet. Kāds neko neredz. Te kaut kas nav labi. Oi, tumš viss ir. Ok, ne.